Dace. Viņa mums stāstīs par reziliences, pareizi pateicu? Jā, rezilienes, jā, tā ir. Reziliences, dzīvespēka pieeja pozitīvu un atbalstošu attiecību veidošanas pamats. Jā, tā ir jau aplausī! Un tagad klausamies, kas no aiz tā visa slēpjas. Jauki. Aha. Šis ir tas, ko es varu slēgt, ja? Liels paldies par iespēju ir būt tik jaukā atmosfērā šodien vasarīgā laikā jūsu pusē. Un laikam nav piemērotāks tēmas, kā tiešām runāt par dzīves spēku pieeju. Anželika, kas runāja pirms manis, runāja nu, tādā savas liecības formā, kā ir viņai darboties organizācijā. Droši vien, kad es runāšu par dzīves spēku pieeju, tas arī būs kaut kas liecībai līdzīgs, kā mēs, kā mūsu organizācija nonāca līdz dzīves spēku pieejai un ko tas īsti ir palīdzējis mums. Jo es laikam esmu, un mana organizācija ir tie cilvēki, tie speciālisti, kas nedarbojās ar tādiem jauniešiem kā jūs, kaut ar mums ļoti gribētos darboties, bet mēs darbojamies ar jauniešiem, kas neko negrib. Kam bieži nekas nesanāk, un Arnis rādīja to augšējo galu tie, kas citreiz atrodas uz kraujas malas, un domā par to, vai dzīvot vai mirt, tiem, kuriem nomāks garstāvoklis un patiešām ir grūti. Cenšamies attīstīt programmas, mēģinām saprast viņu vajadzības un kā palīdzēt viņiem justies labākiem, un esam savā veidā tā kā prakses pētnieki. Un tā mūsu praksa ilgstoši mums palīdzēja pakāpeniski solīt pa solītim nonākt līdz šai tiešām vērtīgai cēmē dzīves spēks, kas darīja gan mūsu pašas pozitīvākus, gan palīdzēja labāk palīdzēt jauniešiem. Nu, tad iesim tai tēmā dziļāk iekšā un padomāsim par to, kāds ir dzīves spēks mūsos. Rosalu mēs maisījām labi, un tas izdevās. Nu, patiesībā, palīdzot gan jauniešiem, gan bērniem, gan ģimenēm un darbojoties ilgi sociālā jomā, kaut kur apmēram jau pie 17 gadiem, mēs novērojam tādas nu, interesantas parādības. Un tās ir tās, kuras mēs arī visi zinām, kad neskatoties uz to, kad pakalpojumi tiek sniegti, palīdzība tiek organizēta, visi tā kā notiek, ir tā, kad cilvēki, kuriem palīdzība ir vajadzīga, tā kā nemazinās gluži otrādi, izskatās, ka viņu skaits augumā un vēršās plašumā. Un patiesībā ir interesanti, kad tas aiziet paaudžu paaudzēs un veidojās tādas kā atkarīgo cilvēku paaudzes, kuriem šī palīdzība ir vajadzīga visu laiku. Un tad mēs domājam, kas tad tas īsti ir? Vai kaut kas sistēmā nav pārtībā, vai kaut ko mēs paši darām nepareizi? Un domājot varbūt par bērniem un jauniešiem, īpaši par jauniešiem un pusaudžiem, mēs novērojam, ka Latvijā ir tādi tukšie laukumi, tukšie lauciņi. Un viens moments ir tas, ka patiesībā ar tādiem jauniešiem, kas jūtās nesaprasti un kuriem ir grūti, neviens jau īsti viņiem arī nepalīdz un nestrādā ar viņiem. Jaunieši pulcējās ielās, un ielu jaunatnes darbs ārvalstīs ir, Igaunijā pat ir attīstīts vairāk gadu garumā, Latvijā mēs kaut ko tikai tādu sākam tagad veidot. Un faktiski ir tā, ka jaunietis tajā grūtajā pasaulē, kāda jau mums tagad ir izveidojusies, jūtās tāds diezgan viens. Cik viņam līdzcilvēki un draugi palīdz tik ir? Un grūto pusauģu skaits paliek arvien lielāks, un faktiski, ziniet, uz doto brīdi tā situācija nemaz nav mainījusies. Šādi mēs domājam pirms gadiem trīs, tā ka mēs sākam veidot savas jauniešu programmas, par kurām es ir pastāstīšu. Bet ap doto brīdi vai šajā situācijā vai šodienā, kas ir 20. Kurš aprīlis, situācija ir šāda, kad Origo centrā ir Origo bērni, viņi arī sauc par Origo bērniem. Tā ir liela ģimenes kopība, kur pulcējās bērni un jaunieši, pusauģi no 12 gadiem, jaunākais vecums ir pat gadi 9. Uz skolu neiet, bieži vien nakšņo turpat, un moments ir tāds, ka ir jaunieši un pusauģi, kuriem ir dzīvokļi, ir māja pie Rīgā, un tur ir arī šie jaunieši nakšņo. Un tie ir Origo bērni, un viņi tur jūtās un izveidojuši savu subkultūru, un tas ir Origo. Ir galerija centrs, kas ir Vecrīga, un tur nav Origo bērni, tur ir GT Children, kur ir mazliet šis starptautiskais, starptautiskā subkultūra, tie ir pusauči, kas ir krutāki, un tur ir GT Children.
Un ir tagad jaunais skaistais centrs, kas ir Akropole, iespējams, laba daļa no jums jau tur ir bijusi. Man vēl nav bijis iespēja tur būt, bet tur bijuši mani kolēģi, tie, kas pašlaik arī darbojās ielu projektu pilotā, un faktiski viņi redz, ka arī lielas jauniešu pusauģu masas jau pulcējās tur un cenšas apgūt šo jauno vidi tur. Nu, un tad ir tas jautājums, kas tad īsti pusauģiem un jauniešiem pietrūkst, kāpēc viņiem nevajag skolu, kāpēc viņiem nevajag ģimeni, kāpēc nevajag šīs brīnišķīgās aktivitātes, par kurām Arnis runāja, ka tur ir sports, tur izvēles iespējas, bet kāpēc viņiem vajag to? Kāpēc viņiem vajag to, kāpēc viņiem vajag ielu? Acīm redzot, kaut kas nenotiek. Acīm redzot, kaut kas nav tā kā vajag, vai ne? Un tad ir, ja mēs runājam par iniciatīvām, kas Latvijā ir un kas tiek piedāvāts pusauģiem, ir šī formālā izglītība, neformālā interešu izglītība, ir iniciatīva piemēra dažādiem interesantiem projektiem, bet faktiski stāsts ir par to, ka laikam, ko darīt, ir šie mūžīgie jautājumi, varbūt vairāk ir jārunā ar jauniešiem. Mēs šeit arī diskutējām, un iepriekšēji runātāji diskutēja, un tas bija brīnišķīgi, bet varbūt jādiskutē ar tiem jauniešiem, kas ir ielās vairāk. Varbūt jāveido ir biežāk kopīgas iniciatīvas ar pašvaldībām, kur šie jaunieši tā kā vairāk ielās iet, un tur, kur nu, ir šie grūtā rakstura jaunieši. Varbūt mums vajag vairāk eksperimentēt, droši vien. Bet faktiski tas mūs noved pie secinājuma, kad kā mēs dzīvojam, tas ir atkarīgs no tā, kā mēs domājam. Faktiski, ja mēs kaut kādas lietas neatzīstam un ja mēs turpinām domāt tāpat bez izmaiņām, tad viss arī notiek tāpat. Un arī kāds no iepriekšējiem runātājiem teica, ka tur tā ābols jau no tās ābeles tālu nekrīt, jo tur tā ābele ir bijusi tāda, un tas ābols būs tāds, un droši vien tā, ka no ābola būs sēkliņa, un atkal izaugs kaut kāds cauts, atkal būs tāpat. Un tas tāds nebeidzamais stāsts. Nu, lūk, un tad ir šie jautājumi, protams, kad laika mainās ar internetu ienākšanu, ar informācijas apmaiņas kultūru, ar visām šīm ļoti, ļoti intensīvajām lietām, kas mums pasaulē pašlaik notiek. Un tad ir jautājums, kā tad padziļināt saskarsmes iespējas, ja mēs runājam par attiecībām vispār, kāda nozīme mūsu laikmetā un mūsu laikā ar cilvēku attiecībām, kur paliek cilvēks pats, attiecībās ar otru cilvēku klātienē, bez interneta, bez kā dziļas cilvēciskas attiecības. Kā tad pietuvināties cilvēkam, kā veidot šo veselīgo piesaisti, neskatoties, ka izvēles iespējas ļoti daudz un pulka. Un kā mazināt šo sastarpējo atsevišķinātību ģimenē, kad vecāki ir ļoti aizņemti, pulka ar darbiem, katram ir savas intereses, varbūt tās trenažiera zāle, golf klubs, viss kaut kas un tā tālāk, ja mēs paējām garām paskāmies otram čau, ja? Bet kur paliek attiecības un kāpēc mēs kļūstam arvien atsevišķinātāki? Un faktiski, interesanti, kad pasaulē jau pilsoniskā domāšana lēnu garu mainās un pilnveidojas skatījums uz cilvēku. Nav šī skriešana nepārtraukti, bet ir cenšanās saprast, kas īsti notiek un mēģinājumi ir paskatīties savādāk. Vai esat dzirdējuši kaut ko par salutogenēzes jēdzienu? Ja nē, es jums pastāstīšu. Tā ir pilnīgi jauna Norvēģijā attīstīta apmācības sistēma, kas palīdz tikt galā ar situācijām, kas saistās ar iedzimtām, iegūtām traumām, zaudējumiem un palīdz jebkuram cilvēkam, pat kādam no jums, tas nenozīmē, ka jābūt ir multiplām problēmām, iedzīvoties sabiedrībā un būt, nu, kā mēs sakam, normālam, adaptīvam sabiedrības loceklim. Un katrā ziņā izjust arī šo spēju, dot un ņemt, būt harmonijā ar sevi, un īstenībā izrādās, ka mūsu laikos, kad ir ļoti intensīva visa gan informācijas apmaiņa, gan ekoloģiskie jautājumi, kad nevis tas ir pilnīgi gluži dabiski, bet tas tomēr ir jāmācās. Nu, un saluta ģenēze, īstenībā tas ir tāds interesants jēdziens. Salutus ir veselība, genēzis izcelsme, un stāsts ir, par pētījumiem attiecībā uz veselības izcelsmi, kas ir vajadzīgs, lai cilvēks varētu turēt sevi pie labas veselības, harmoniski un veselīgi justies. Līdz šim pasaulē tā uzskatu sistēma bija vairāk patoloģenēzis, kas nozīmē, ka pētīja vairāk iztrūkumus, pētīja slimību simptomus un šo, un tad ir jautājums,
Cik sabiedrība ir gājusi šīs pozitīvās domas virzienā, cik mēs skatāmies un akcentējam resursus, un cik tomēr mēs meklējam kaut kādas vēl joprojām patoloģiskas un šīs lietas. Bet lūk, šī jaunā pieeja, kas ar citu ir kaut kur tikai 20 gadus vecs un lēni gar attīstās un arī veselīgi pārņem visu pasauli, ir nonākusi pie secinājumiem, kas ir būtiski un ļoti, ļoti vērtīgi. Un viens no būtiskiem secinājumiem ir tas, ka katrā ziņā katrs cilvēks, katrs no mums ir unikāls, un arī tad, ja dzīvē nav paveicies, un ir arī tā, kad ir kādas smagas vardarbības pārciestas vai traumas, šim cilvēkam ir visas iespējas un iekšējā potenci atjaunot savus resursus un doties tālāk un palikt tik pat pilnvērtīgam kā jebkuram citam cilvēkam, kurš nav piedzīvojis šo stāstu. Viņam ir vēl viens pluss, viņš ar šo pieredzi var dalīties un iespējām šī pieredze var padarīt gan viņu spēcīgāku, gan viņš ar šo pieredzi var nodarīt kādam citam. Un šī pretošanās spēja, jeb resilience, kas ir viss pamatā, šis interesantais vārds, ja, kas laikam ir cēlies no angļu valodas, bet resiliences pamatā, ja man jāraksturo, ir tā kā no fizikas, kad ir kaučuka bumbiņa, un kaučuka bumbiņa mēs kaut kur metam, un viņa var saplacināties, bet pēc tam, tā, kad viņa nonāk savā dabiskā stāvoklī, viņa atkal atgūst to iepriekšējo savējo izskatu. Ja. Un pēc šī principa radās šis resiliences skaidrojums, ka katram cilvēkam, arī tad, ja viņš piedzīvo kādus skumjus un skarbus stāstus, ir kāda krīze, kad liekas, ka viņš ir deformēts un ir grūti, bet tā, ka viņš nonāk atbalstošā vidē un spēj mobilizēt savus resursus, un atbalstošā vidē nozīmē, ka ir jābūt kādām pilnīgi noteikti svarīgam cilvēkam, bet tam nav jābūt psihologam. Bet arī kādam var, tas var būt kāds ļoti labs draugs, tas var būt arī kāds cilvēks, kas ir blakā viņu saprot, kā atbalsta persona, to sauc par resiliences mentoru. Kad tas cilvēks var atjaunoties, un atjaunoties tā, kad var dzīvot tālāk, un katrā ziņā justies laimīgs. Un man patīk šī ideja, kad arī tad, ja mēs saskaramies neparastām lietām, mūsu laikos mēs nepārtraukti saskaramies ar neparastām lietām, šī saskarsme ļauj mums palikt stiprākiem. Tā ir mūsu šī iespēja. Un tāpēc tas ir svarīgi, kad caur šo te salutogenējas treniņu sistēmu, uzskatu sistēmu, kur viena daļa ir resiliences princips, resiliences pieeja, cilvēks iemācās, ka pasaule ir saprotama, tajā var izdzīvot, tā ir pieņemama, un cilvēks zina savas spējas, iespējas, spēja mainīt savu attieksmi, un mainot savu attieksmi, maina arī apkārtojēju attieksmi pret sevi. Un principā tie bāzes principi nav jauni, mēs katrs droši vien esam kaut kur dzirdējuši, tā ir holistiskā pieeja, tas, ka mūsu emocionālā veselība nav atrauta no fiziskās veselības. Ir apzināts veselums, meklējumi, ka mēs saprotam, ka mēs neesam tikai pasaules centrs, ir kaut kas augstāks, un mēs visi esam kopā saistīti un esam atbildīgi viens par otru. Tās ir šīs cilvēciskās attiecības, no kurām jau pa laikam mēs gribam doties prom, bet tās ir tās, kam pašos pamatos katram mums ir jābūt, vismaz ar vienu stabilu cilvēku, kam mēs uzticamies līdz galam. Un tas ir šis resursu princips, kad viss, kas ir mana pieredze, mans pieredzes bagāža, tā ir mana bagātība. Un to es varu likt lietā priekš sevis un arī lai palīdzētu citiem. Un pamatā visam ir šī pozitīvā domāšana, spēja domāt pozitīvi. Es to eksperimentu neveikšu, bet vai esat piefiksējuši, cik bieži mēs domājam un domās izmantojam vārdus ar priedēkli ne. Kad tik ar mums tas nenotiek? Kad tik kaut kas nenotiek? Ja? Tas ir šis moments, kad nevis noskaņoties uz ne, bet pārveidot šīs iekšējās domas, lai viņas būtu nevis noliegumā, bet pozitīvajā formācijā. Līdzvērtība un pieņemšana, kā resiliences pamats. Un ko tas īstenībā nozīmē? Tas īstenībā nozīmē, ka mums jāmaina savas apziņas līmenis, mums jāpaplašina sava apziņa, jākļūst atvērtākiem un plašākiem. Tas ir tā kā Antoine Exupéry savā mazajā princī, ko viņš uzrakstīja jau gan sen, lidojot gaisā, kur vieglāk domas tver šo līdzību, ar šo bildi, kas šajā bildē ir, jā, tā ir cepure, it kā tā ir cepure, bet tā ir bāčūska, kas ir apēdusi ziloni. Šī spēja saredzēt vairāk un ne tikai dzirdēt, bet saklausīt.
palūkoties dziļāk uz lietām. Un resilience pieeja ir tā, kas mūs nepārtraukt attīsta. Ja mēs uz šī ceļa nostājamies, tad ir tā kā ar labu automašīnu, ka tas ceļš paliek interesantāks un tā mašīna iespējams arī skrien ātrāk uz priekšu. Un pāri visam ir šis pieredzes spirāles princips, kad katrā ziņā katram no mums ir šīs krāsas, visas krāsas ir katrā no mums, un ir ļoti svarīgi, lai mēs būtu kontaktā ar šīm krāsām, lai mēs ļautu šīm krāsām mūsos dzīvot un nebaidītos no šīs attīstības un iet šajā attīstības virzienā. Ja ezotēriķi teikt, ka tā ir tāda, jāsaka, visharmoniskākā aura, ja? Nu, lūk, un tās ir tās pārdomas vai tā filozofija, kas attiecās uz dzīves spēku pieeju, bet tas ir viens galvenais, ir kā to likt praksē un kā tas izskatās reālā darbā, ja mēs darbojamies un gribam palīdzēt kādam cilvēkam. Nu, pirmkārt, tā jau ir līdzdalība un sadarbošanās, un katra programma, ko mēs izgudrojam, tā sākās ar skici. Mēs kaut ko kabineta apstākļos ieprojektējam, izdomājam, varbūt paskatāmies, kā to darīšu partneri citās zemēs, domājam, tas ir forši. Mazliet kaut kur pārbaudīts, un tad mēs sākam to realizēt mūsu sadarbību ar mūsu partneriem, protams, Rīgas pilsētā biežāk, ja, bet moments ir tāds, ka faktiski pati programma aug un attīstās realizācijas laikā, tad, kad jaunieši paši piedalās, viņi paši pasaka, kas viņiem ir vajadzīgs un kas nav. Un bieži vien tas, ko mēs esam sarūpējuši, viņi saka, šito mums nevajag, mums vajag kaut ko citu. Un tā tas arī ir. Pieminēju ārvalstu pieredzi, tas ir interesanti, kad ārzemēs jau ar šīm interaktīvām, interesantām pieejām jau darbojās labu laiku apakaļ, un Berlīnē, Vācijā, ir tāda unikāla lieta, ka tie jaunieši, kas sev meklē, viņi tiek aicināti būvēt pilsētu, un pilsētā ir novīzēts viens no pilsētas parkiem. Un šī pilsēta katra reizi pa 6 mēnešiem ir savādāka, jo 6 mēnešu laikā to pilsēta ar kādu jauniešu grupu, un šajā pilsētā ir iespējams dabūt materiāls, no kā šo pilsētu celt. Šajā pilsētā, tā, kad uzceļ no šiem materiāliem kādu būvi, tad ir darbojās ar ideju garāžu, kur ir iespēja realizēt kaut kādas savas idejas un vēlmes. Šajā pilsētā izrādās ir arī jūras cūciņas un ir kaut kāda ferma ar dzīvniekiem. Bet ideja ir tāda, ka tas ir process, un process ir tas, kas mūs attīst, un process ir tas, kas mums palīdz ieraudzīt savas stiprās puses. Un tagad šī pilsēta ir uzbūvēta, nav nozīmes viņai dzīvot ilgāk, šī pilsēta tik nojaukt nost, un ir arī atkal jauniešu grupa, kas atkal grib uzbūvēt savu pilsētu. Un katreiz šī pilsēta ir cita. Un tā ir šī ideja par attīstības procesu, cik tas ir svarīgi. Būt procesā, apgūt jaunas prasmes iemaņas, bet iespējams nepalikt pilsētā, bet iet tālāk. Kādi jaunieši pilsētā paliek un kļūst par brīvprātīgajiem, protams, tāda iespēja arī ir. Bet šī ideja, kur pretī Amerikā, lai mēs varētu būt kontaktā visām savām 5 maņām, tiek aktīvi izmantots ielu cirks dažādās pilsētās, kur patiešām ar jauniešiem, kas lieto atkarīgās vielas, kas neko negrib skolā nogājuši ilgu laiku, ir ielu cirka kultūra, ielu cirka festivāli, un faktiski nu, tas ir veids, kā jaunieši sev apzinās, iespējams, vai nu aiziet pēc tam aktīvās to sportā, protams, ar laiku arī parādās interesi par kādiem mērķiem, tikai pēc laika, ja? Un par virzieniem un arī par kaut kādām iespējām mācīšanas iespējām, ja? Bet tas ir process, kā mēs varam sevi atrast. Labās prakses piemēra Rīgā. Labās prakses piemēra Rīgā. Rīgā interaktīvais darbs jauniešiem, es domāju, tā metodiski nav sācies sen, tas ir 2016. Gads, nieki 2,5 gadi, kad ir tādas jauniešu programmas, vairākas jauniešu, mēs viņu saucam pa jauniešiem īstenībā, mēs varam teikt, ka tādas stabilās pusauģu programmas, tas ir grupa. Grupa Dari, kur mums ir, tā ir mūsu programma, sociālā pakalpojuma aģentūra realizēja Dari programmu, saskarsmes veicināšanas programma, nevis uzvedības korekcijas programma, jūs jūtat atšķirību, saskarsmes veicināšanas, mēs kaut ko uzlabojam, nevis norādām uz to, kad ir kaut kādas problēmas. Un tāda pati saskarsmes veicināšanas programma Palēciens, kas ir otrai nevalstiskajai organizācijai Samariešu apvienībai, un tur ir 15 jauniešu vecumā no 13 līdz 18 gadiem. Kopējais skaits ir 14 mēneši, kad mēs ar šiem jauniešiem darbojamies, un 14 mēnešu laikā notiek viss, kas.
Un no 17. Gada ir pievienojusies jaunākiem pusaudžiem vēl programma Pārinieks, kas darbojās mazliet pēc citiem principiem. Paraksturošu programmu dari, jo man ir iespēja vairāk materiālus dabūt no šīs programmas un arī dalīties par to, jo tā ir tā kā mūsu pārziņā. Un jau pēc bildēm mēs redzam, ka tas ir piedzīvojuma lauks, kas ir diezgan plašs. Ar iespēju pārbaudīt jauniešiem savas iespējas. Pamatā, protams, ir akcents uz to, lai jaunieci sev atrastu, mazinātu uzvedības un saskarsmes grūtības. Un uz to brīdi mums ir pieredze ar trīs jauniešu grupām. Trīs jauniešu grupām, tas nozīmē, trešā grupa pašlaik ir procesā. Divas grupas ir beigušas šo programmu ar ļoti, teikšu, tādiem daudzsološiem labiem rezultātiem. Pamatā programmas struktūra ir šis akcents uz individuālo darbu. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē tomēr iedziļināties jaunietī un jauniešu vajadzībās, un citreiz tas prasa ļoti ilgu laiku, un tas prasa laiku izveidot attiecības ar jaunieti. Un tas nekad nav prognozējums, cik tas ilgu laiku prasīs. Ja. Tad ir šie attīstošie pasākumi, kas ir izglītības un attīstošo pedagoģi, piedzīvojumu pedagoģiem. Daram kopā, ejam piedzīvojumu stiprinam. Nu, ir šis grupas process, jo katrā grupā ir 15 jaunieši. Un pamatā, es arī sacīju, pamatā ir šis dzīves spēks, ka mēs cenšamies darboties pēc dzīves spēka principiem un nekā ar jaunieti nediskutēt vai neraut ārā viņa problēmas, viņa grūtības, bet mēģināt viņam ieraudzīt nepārtraukti to, kas viņam sanāk, akcentēt to, kas sanāk un palīdzēt viņam attīstīt prasmes iemaņas, iedodot kaut ko vēl mazlietiņu klāt, lai viņš patiešām varētu iedrošināties kaut ko darīt tālāk. Un tas ir cits princips. Un tad sanāk tā, ka tās ir tādas tā kā trepes, kur galā ir šī gaisma. Nevienmēr sākumā šo gaismu var redzēt, bet var redzēt, ka trepju vidū kaut kur vairāk uz to sākumu pusi ir arī tāda sajūta par aizu. Es nekad neesmu bijis tālāk, es runāšu pirmā personā kā jaunietis, es nezinu, vai es maz tālāk nonākšu, un tāpēc man jātiek galā ar šīm bailēm. Bet man tajā aizē pāri ir jātiek. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai ir vērtīgas attiecības, lai ir cilvēki līdzās. Un tāpēc tas mums programmā ir mentori. Mentori, kas arī ir gados jauni, dažāda vecuma mentori, kas ir gājuši cauri savai dzīves pieredzē. Un interesanti ir tas, ka, lai darbotošajā programmā pamats nav gara izglītības lista, bet pamats ir sava dzīves pieredze un spēti galā ar savu traumu vai kaut kādu savu situāciju, kas tev ir bijusi. Nu, lūk, un te var redzēt, ka pakalpojumi ir dažādi. Ir tā, ka ir nometnes, ir dzīves prasmju darbnīcas, ir regulāras nodarbības interaktīvā saskarsmē, ir radošie projekti, karjeras dienas mentorings, ekskursijas, nu viss, katrā ziņā viss, kas var palīdzēt mums mazliet atvērties un nonākt pie sevis ar procesu sajūtu. Un stāsts jau nav par to, kad mēs spēlētos vai kaut kā tikai brīvi pavadītu laiku. Īstenībā tas, ko mēs programmas rezultātā cenšamies skart un pilnīgi noteikti skaram, tas ir tad dziļa aktīva mūsu nervu darbība un nervu sistēma, jo faktiski ir tā, ka ir šīs neiroaktīvās vielas, kas atbild par mūsu labsajūtu, par mūsu spēju būt harmoniskiem. Tas ir serotonīns, kas bieži vien vairumam no sabiedrības ir zems, nu tā ir taisnība, arī pieaugušajiem, tāpēc ir tā, ka nav jau īsti, kur arī to kultivēt un mācīties. Un, protams, ir stāsts par oksitocīnu, kas ir tas hormons, kas atbild par piesaisti, par vajadzību veidot attiecības un īstenībā par mūsu iekšējo līdzsvaru. Un patiesībā, veicot šīs dažādās interesantās aktivitātes, kur cilvēkiem iespēja būt kontaktā ar sevi, saņemt atbalstu un spēju domāt pozitīvi, nu, tas ir tāds pieņēmums kā hipotēze, bet arī īstenojās, ka faktiski, to rezultātā ir tā, ka neirobioloģiskie procesi atjaunojās. Un pašlaik mēs pētām mūsu pašas, nu, tās pirmās grupas un rezultātus, un ir tā, ka jaunieši atgriežās dzīvot sabiedrībā, atgriežās sportā, vai uzsāk kaut ko jaunu, un faktiski tas strādā. Un Arnis arī rādīja glāzi, es domāju, rekā mums šodien visiem aizvilka uz kaut kādiem līdzīgiem simboliem, bet ideja ir līdzīga.
Ir tā, ka bieži vien ir šī tukšuma vai pustukšuma sajūta, ka kaut kas dzīvē nepietiek. Jo nav svarīgi, vai tu dzīvo lielā mājā, vai tev ir iespēja izvēlēties to iPhone, tukšuma sajūta nemazinās, jo ne jau par to ir stāsts. Stāsts īstenībā ir par piederību, novērtēšanu, attiecībām un īstenībā mīlestību. Mēs saprotam, ka stāsts ir dziļāks. Un es domāju, ka esot vietā, vidē drošāk, kur tev saprot, un kur atbalsts saņem, šī grāze piepildās. Un strādājot resilientas pieeju, tas nozīmē apvienot dažādas jomas, ne tikai būt veselības speciālistiem vai sociāliem darbiniekiem, nē. Mums ir kultūras darbinieki, kas darbojās veiksmīgi ar jauniešiem, mums ir no NBS, no drošības spēkiem, no policijas arī kolēģi, tāpat arī pedagogi un droši vien, kad viss iespējamo jomu speciālisti, kas gribētu darīt kaut ko vērtīgu labus darbus un spēt palīdzēt, tad ir aicināti darboties. Protams, tāds ir par to, ka ir apmācības un supervīzijas un viss šīs lietas ir, tas nav nogluši tāpat tās. Un te mazliet ieskats, kā tas dzīvē notiek, ir ieskats gan no nometnēm, no dažādām aktivitātēm. Pirmām kārtām tās ir interaktīvās metodes, viss. Arī ar rosolu maisīšanu un tam līdzīgi, ja? Mazliet vairāk, dziļāk, pamatīgāk. Ja? Šī spēja piedzīvot, mēs kaut kam izējam cauri šķēršļiem, šeit ir fotogrāfija no upes forsēšanas ziemā, bargos apstākļos, mēs to izdarām un ir iespēja to, nu, tā kā sajust, ka mēs esam to izdarījuši, saprast, kas mums bija grūti, kas bija tas, kas mums palīdzēja, kas varbūt bija tas, kas nesanāca. Tā ir resursu pilnveide un prasmi apguve darbībā nepārtraukti tas, ko mēs mācamies, un tas ir fantastiski. Un tas, kas ir vēl jo svarīgāk, tā ir šī spēja ar laiku sajust apmaiņu. Tas, kad mēs dzīvojam pasaulē, mēs veidojam attiecības, bet tas, kas mūs dar bagātākus, jebkurā gadījumā ir šis apmaiņas process un šī spēja būt kontaktā, mēs apmaināmies, mēs kļūstam bagātāki. Ja mēs sajūtam šo kā vērtību, mēs arī spējam pēc tam dot citiem. Un tas ir ļoti svarīgi. Un citreiz tas nav sākumā vienkārši, īpaši tad, ka jaunietis vispār nezin, ko viņš grib, viņš nezin, kas viņš pats. Ir vajadzīgs ļoti ilgs laiks, lai viņš nonāk līdz šim momentam. Bet tā ir. Te ir jauniešu darbs mums vienā pasākumā, tur, kur jaunieši veidoja darbnīcas. Un resilientas pieeja izmantot. Jūs arī varat izmantot resilientas pieeju, ja jūs iedziļināsieties tajā arī darbojoties ar savu skolas vai klases kolektīvu. Pilnīgi tas ir neierobežots laukums. Un tas noteikti paplašināt skatījums gan uz dzīvi, gan vispār uz cilvēku, gan vispār uz cilvēci, arī uz pasauli, kur mēs ejam, kādu mēs esam, kur mēs dodamies. Tas pilnīgi noteikti nozīmē izglītošanu, jo viens nav karotājs un ļoti svarīgi ir to darīt komandā. Un ja kādam no jums ir interese, tad ir ļoti svarīgi, lai jūs to interesi iesējat arī līdzcilvēkos, kas jums blakām, jo tad jūs vairāk varēsiet izdarīt. Tas pilnīgi noteikti ir inovācijas, jo nepārtraukti parādās jauni ceļi. Jo ir kaut kas labi domāts, izdomāts, ir apgūts, nē, bet mēs tagad varam to un ceļš pats atnāk, kad vajadzētu iet tajā virzienā. Un tas ir lieliski, nepārtraukta attīstība. Un tas, kas ir svarīgi, protams, ir šīs kopienas iniciatīvas, jo tad, kad redz, kad kaut kas forši notiek, tad kaimiņu kafēnīca, piemēram, saka, bet jums ir tie foršie jaunieši, mums vajag palīgus, vai jūs negribat tos jauniešus atvest pie mums, varbūt, ka viņi var pastrādāt. Piemēram, tas tāds piemērs, vakar aizvakar notika, mūsu divi jaunieši sāk strādāt mums lejā, kafēnīca saucās Draugu kafēnīca, un viņi patiešām sāk tur darboties, un skatīsimies, būsim blakām, un droši vien tas process viņiem aizies, un mums būs prieks, un viņiem būs prieks, un ar kopienas uzņēmējiem būs prieks, un ļoti svarīgi ir izglītot par to darbu, ko mēs daram arī tos cilvēkus, kas riņķī ir, vai tie ir cilvēki, mūsu līdzcilvēki, mūsu tuvākie cilvēki, bet arī es domāju, ka tie cilvēki, kas var palīdzēt jauniešiem, esot blakām turpat kopienā. Nu, lūk, un tāpēc tas, ko es gribu teikt, kad droši vien dzīve ir nepārtraukta mācīšanās, un mēs varam tikai būt droši par to, ko mēs esam pārbaudījuši praksē. Vispārējais ir dziļi hipotētiski. Es pagaidām stāstīju jums to, ko es apmēram zinu. Ir arī ļoti daudz, kas, ko es nezinu, bet ko es pilnīgi noteikti pārbaudīšu. Noslēdzot savu prezentāciju, es sagatavoju jums, drīzāk jāsaka, es esmu paņēmis līdzi, bet jaunieši ir sagatavojuši filmu.
Viens no tādiem resilience komponentiem ir savu stāstu stāstīšana. Es stāstīju par to, ka ļoti svarīgi ir dalīties kaut kādā savā attīstības ciklā vai posmā. Ļoti svarīgi dalīties ar to, kas ar mums ir bijis, un mēs varam izvēlēties to veidu, kā mēs dalāmies, un to veidu izvēlās jaunietis pats. Un viens puisis pastāstīs savu stāstu, tā ir filma, ko bija iespēja uzņemt mūsu nometnē. Mums bija, toreiz bija tāda kino sadaļa un kino ievirze. Un puisis jums pastāstīs savu stāstu. Mama,
My, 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 my.